Bet galvenais ir vidukļa un gurnu apkārtmērs, tā secinājis kāds Kembridžas universitātes profesors, kurš apklaušinājis vairākus dažādu tautību vīriešus. Visi kungi bijuši vienisprātis, ka sievietes, kuru vidukļa apkārtmērs ir 70% no gurnu apkārtmēra, ir veselīgākas un spēja radīt vairāk pēcnācēju, līdz ar to arī pievilcīgākas. Turpinamā Dara Rudzīte. Ābols, bumbieris, banāns un smilšu pūkstenis ir četri galvenie sieviešu figūras iedalījumi. Pagājušajā gadsimtā dominējošais skaistu metalons bija Marilynas Monroe smilšu pūkstenis formas. Laika gaitā mainoties sievietes sociālajām lomām, daļā dzimuma ķermenis kļuvis stūraināks. Varētu teikt, ka ir tāds jauns sievietes tipāši, kura ir izteikti slaida un kurai nav izteikti ne gurnu līnija, ne krūša. Ja nosacīti tos saucam par banānu. Ja, vairāk tādas slaidas garām, varbūt tas ir tas, kas ir ienācis 60. 70. Gados parādoties tādām smalkām zēniskām modeliem kā Twiggy. Lai arī kādas figūras tipam piederat, pievilcību vīriešu acīs nodrošina vidukļa līnijas izliekums. Tam piekrīt arī paši kungi. Paši pievilcīgās, protams, vienmēr ir formīgākās, ne jau tās kalsnākās. Tas mums ir, kur ieķerties, kā bija tās citāds vasarā do dēnu ziemā silda. Lūk, varam nomērīt, un tā arī būs tā īstā mīla viņa. Gluži nav tik svarīga tā forma, bet, nu, ja man sieviete patīk, tad es viņu mīlu. Nav nozīme, vai tie mīnus 20, mīnus 30. Galvenais, lai būtu saglabātā figūras līnija. Un vēl es gribēju pieminēt to, ka nav nozīmes kilogramiem, ja ir tikai šī te proporcijai vai tai figūras līnijai nozīme, ja. Sievietes apaļumi jeb tauku krājumu rašanās atkarīga galvenokārt no ģenētikas. Kamēr afroamerikānietis lepojas ar tvirtu sēžu un spēcīgiem augšstilbiem, tikmēr aziātis pie tādiem mīkstumiem varētu tikt tikai ķirurģiskā ceļā. Eiropeiskās meitenes būs kaut kur pa vidu. Viņam tas tauku daudzums būs tā kā mazāk nekā neģerietēm un savukārt vairāk kā aziātēm. Ja sievietes iegurnim nav anatomisku nepilnību, dabiskā veidā pēcnācējas pasaulē spēja laist gan pavisam šauru gurnu īpašnieces, gan arī ražanākas dāmas. Madara Rudzīte, Māris Jurgensons, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.